Lai gan aprīlis nu pats sācies, šo dažu dienu laikā uz Latvijas-Baltkrievijas robežas novērsti 106 cilvēku mēģinājumi nelegāli ieceļot Latvijā. 19 no šādiem mēģinājumiem novērsti aizvadītajā diennaktī. Tie ir cilvēki no Āzijas, no Āfrikas, no tādām valstīm kā Indija, Sīrija, Irāna, Irāka, Pakistāna, Afganistāna. Ja runājam par Āfrikas valstīm, tā ir Kongo, Kamerūna, Mali. Viņi no savas mitnes zemes atlido vai uz Maskavu vai uz Minsku, tad tie cilvēki tiek nogādāti līdz Baltkrievijas Latvijas robežai, un šeit viņi mēģina nelikumīgi iekļūt valstī. Pārkāpēju robežsardzēji atzinuši, ka lielākā daļa no viņiem sapņo nokļūt Vācijā. Lai gan žogs uz robežas nav pilnībā pabeigts, tas pārkāpējus aiztur un robežsargiem ir vairāk laika reaģēt. Viņi bojā gan žogu, gan arī mūsu infrastruktūru, griež to žogu, taisa caurumus, un tas žogs dot mums papildus laiku, lai mēs varētu reaģēt. Žoga bojāšana visticamāk tiek sekmēta no Baltkrievijas dienestu puses, tā secina robežsardze. Šogad 3 gadījumos robežpārkāpēji aizturēti jau automobīlī, ka tos bija uzņēmuši iepriekš sarunāti pārvadātāji. Piebildīšu, ka sots par šādu rīcību pārvadātājiem var sasniegt 10 gadus ieslodzījumā. Šādas sankcijas likumā paredzētas kopš pērnā gada. Zando Zobalodi, Latvijas televīzija.